AE. Plus EC. Tos pēc tam saskaitīsim. Tagad domāsim, kas mums ir saskaitot FD ar DF. Mums sanāktu kāds vektors? Mums sanāktu svītrot ārā D un paliktu vektors FF. Kas tas ir? Es te atsevišķi vienkārši izzīmēšu. Ja šis ir vektors FD, tad kāds izstās vektors DF? Viņš ir tas pats tikai uz otru pusi, vai ne? Bet mēs tikko skatījāmies to kolineāro saskaitīšanu, kad kas man sanāk? Man sanāk likt kopā. Sanāk man likt šitā otra sākuma punktu, otra pirmā gala punktā. Tad man te būtu jāzīmē šeit, un summas vektors būtu šis ten punkts. Tāpēc arī FF, tas sanāk punkts jebšu, tieši tā, nulles vektors. Ja? Nulles vektors. Un nulles vektoru pieskaitot, jebkuram citam vektoram mēs iegūstam to citu vektoru. Nu, un tagad šo divu summu mums sanākas A, tad e, vidējais izsvītrojas un paliek AC. AC, AC plus nulles vektors ir AC. Gatavs. 1.11. Šito es padzēsīšu nost. 1.11. Sākums ir 1 un tas pats. Dots kvadrāts ABCD ar malu 6 cm. ABCD un tad AB ir 6 cm mala. Un ir jāprēķina izteiksmes DA plus DC DA vektora DA plus DC šitien summas vektora garums. Summas vektora garums. Nu tad vispirms būs jāsaprot, kas tajā summā mums veidojas. Ne? Tā, kas atkal grib var nospies pauzīt un mēģināt risināt paši, bet es turpināšu. Tad pirmā lieta izzīmēsim, kur mums ir tad DA, tad šis ir vektoriņš DA un DC, kas mums sanāk šitā malā. Un tagad, lai šos divus sasumētu, kas mums noteikti? Mums sanāk, ka viņu sākuma punkti sakrīt, tātad mēs izmantosim paralelogramu likumu. Ja mums te ir vienkārši, jo kvadrāts arī ir paralelograms, ne? Un te sanāk, ka šitā mala ir paralēla un vienāda šo garumā un šitā šo. Tātad man sanāk šeit tas paralelograms un tā diagonālīte ir šī te. Tad, principā, šis ir vienāds ar vektora D, B garumu. D, B garumu. Bet kas ir īstenībā D, B? Tas ir kvadrāta diagonāli. Vai ne? Nu, un ko mēs zinām? Mums ir zināms, ka visas malas ir 6 cm. Kvadrātam šeit ir taisas leņķis, tad DC ir 6 un arī BC ir 6. Abas katetes ir 6, tātad kvadrāts sakne, tad BD kvadrāts, jeb es uzreiz jau ņemšu kvadrāts, šeit nav kvadrāts, tāpēc es ņemšu kvadrāts sakne, ir 6 kvadratā plus 6 kvadratā. Nu, es ceru, ka mēs jau zinām, ka ja mums katetes, tas bija nesen kaut kad mums bija stundā, kad tad vienkārši ir 6 saknes no 2 centimetri. Labi, D esam izpildījuši. Ķeramies pie E, tur mazliet garāk. Jāpriekni arī ir summas vektora garums, bet tikai summa vektori ir veseli 4, ko mēs saskaitam. AB plus DA plus CD plus BC. Šādu ten 4 vektoru summas vektora garumu mēs vēlamies aprēķināt. Tad vispirms vajag saprast, kā to summu varētu vienkāršot. Tad mums jāmēģina atkal
Nu šeit laikam pat nevajag, varam nestīties pirms uz zīmēm, mēģināt domāt analītiski. Tad mēģināt dabūt tā, ka tas trīs tur likums strādā, kur mums bija šeit 10, 1, 10, ja, kad ja mums ir viena vektora gala punkts, sakrīt ar otru vektora sākumu. Nu, piemēram, kā mēs, un atceramies to, ko varam mainīt, ja komutatīvo īpašību izmantot. Nu, piemēram, mēs šeit redzam, es ceru, ka redzam, ka, ja mēs apmainītu vietām, tas ir rakstītu DA plus AB, tad mums būtu precīzi tā, kā vajag, ka šis ten sakrīt. Pastāvjamies uz tiem nākamajiem diviem, tur līdzīgi, apmainot vietām, man būtu BC plus CD un arī sakrīt ne, šitie un sakrīt šitie. Tātad DA plus AB vektors vienmēr būs DB. Un šeit būs BC plus CD būs BD. Un ar ko tas būs vienāds? Atzam, tas ir tas pats variants, kas bija šeit ar FD un DF. Ne, DB plus BB, tas ir vektoru pieskaita pretējo, vektoram pieskaita viņa pretējo vektoru, tas vienmēr ir nulles vektors. Un mums bija pirmajā stundā par to, ka nulles vektora garums ir nulle. Labi. Un pēdējais, 1,12. 1,12a. Tātad mums ir regulārs sešstūris. Es viņu arī uzzīmēšu. A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F. Un centrs ir O. Regulārā sešstūra centrs ir O. Un uzdevums ir vienkāršot sekojošu izteiksmi. A gadījumā, tātad OA plus OB plus CO plus OD plus OE plus OE. Tad jāvienkāršo šāda izteiksme. Šeit laikam gan mēģināsim tos visus vektoriņus iezīmēt. Mums principā sanāk gandrīz visi vektoriņi no tā centra vērsti. Tad O, A, O, B. Tālāk mums ir CO uz otru pusi, šitā. Plus OD, un tālāk atkal aiziet visi uz āru. OD plus OE plus OF. Un atceramies to, ka te regulām sešstūrim īstenībā te ir trīs diagonālītes. Ne? Nu, es ceru, ka saprotam mazliet, kā te tagad ir jāsa grupē. Nu, kur mēs grupēsim ar OA? Ar OA mēs grupēsim OD. Grupēsim šos kopā, kurus mēs vēl grupēsim. Līdzīgā veidā OB ar OE un CO ar OF. Jo ar ko vienāds tagad ir OA plus OD? Kādi tie vektori abi savā starpā ir? OA un OD. Nu, skaidrs, ka viņi atrodas uz vienas taisnes, jeb kolineāri. Viņi sanāk pretēji vērsti, un plusā viņi ir vienāda garuma, jo visi šie garumiņi mums ir vienādi šeit. Nu, tātad viņu sumējot, ja es tagad liktu OA, man būtu jāliek OD, tātad O būtu jāliek gala punktā šeit un D pāriet šeit. Un summa sanāktu šis punkts. Ja šis būtu nulles vektors. Analogi būs ar OB plus OE. OB plus OE, jo viņi arī ir vienādi pretēji vērsti vienādā garumā. Šis arī būs nulles vektors. Savukārt CO plus OF,
viņi arī ir kolineāri, bet tagad jau ir vienādi vērsti. Ja, tas bija tad, kad mēs likām vienu otram galā. Bet šeit jau mums principā ir salikts, un CO un tad OF. Tad viņu summa ir šitie vidējie izsvītrojas un paliek CF, kas arī šeit ir atbilde. Labi, nākamajā stundā tad par atņemšanu, ja, divu vektoru atņemšanu.